Annas jeb saimnieču dienas svinēšana Rucavas novada papas vītolniekos aizsākusies pirms vairākiem gadiem, kad turpinājums reizi notikušajiem folkloras kopus svētkiem. Šo tradīciju svētīt tādus plašus folkloras svētkus vai tradīcijas aizsāka folkloras kopus un etnogrāfiskie ansambļi kaut kādā 2003. Gadā vienkārši kā tādu folkloras kopu saietu. Nejauši bija tā, ka bija Annās. Un pēc tam cilvēki vienkārši sāk prasīt, ir sevišķi pašas Annas, vai tad tiešām neko tajās Annās nevar, jo mums bija kādi gadi, kad nebija. Jā, bija tā, vienu gadu bija, divus gadus nebija un tā. Bet man šķiet, ka tradīcija ir ļoti laba, un Annas ir Rucavā ir ļoti daudz Annu. Kādreiz 61. Gada ekspedīcijā, kad tika aptaujāt kā 250 teicēji arī tā skaitā, tad kāds 80 bija Annas, un šodien ir kādas dzīvas un jau vecākās paaudzes, manuprāt, kādas 34. Tādas īstenas tradīcijas, kā svinēt Annu dienu, vismaz Rucavā man neviens tā nav stāstījis un nav īsti pierakstījis. Bet to, ka Annās ir patiešām diži godi bijuši, jo nereti vienā dzimtā ir Maģā Anna un Dižā Anna un vēl Kaimiņa Annas. Un tad ir sanākuši kopā kādā mājā, kur jau vairāk to Annu, un tad patiešām ir galdi vēl lūzuši un dziedāts un dansots. Kārtīgi godi tie ir bijuši. Annas tradīcijas ir senas, jo pirmā meita vienmēr bija Anna. Anna māte, Anna meita, Anna mana līga viņa, Anna māte, Anna meita, Anna mana līga viņa. Vai man būsi visu mūžu ar Annāmis nodzīvot, vai man būsi visu mūžu ar Annāmis nodzīvot. Anna Kļaviņa ir viena no Rucavas Annām, kurai vārds dots par godu krustmātei. Anna esot spēcīgs vārds, jo aizvadīts garš mūžs, lielākoties smagi strādājot. Šlaucu govis kolkozā no 15 gadu. Un tā noslaucu līdz pat pensijas. Jā. Un pirmos gadus jau ļoti grūti gāja, rokām slaucu. Beigās bija tie aprāti, kad gāja. Tad jau varēl negā vados, kannās slaucām. Jā. Tā kā ir ko atcerēties ar? Jā, tad jau bija, kā bija saimniecība, bet tā jau bija visādas dančuk un balles un lopkapējiem. Viss tā jau varēja izlustēties, bet tagad tu jau vecums, ko tu vairs var. Mans mājas jūrmalciemā saimniece bija Anna. Es noteikti katru gadu es saplūcu no viņas vēl dārza. Es pat tā nesaku, tas man māja, mans dārza, bet tas ir viss Annas, Artur darbs un auri ir. Es tad saplūcu puķis, uztājas smuku, viss, kas zied, aizbraucu uz kapiem pie saimnieces Annas. Tautiec mani, Franca dāmi, soli lielu pagātī, tautiec mani. Šogad Annas diena mums šeit ir tā Rucavas sievu zīmē. Visu gadu Rucavas sievas ir daudz ko strādājuši, daudz ko mācījušās. Pašas ir savus pūrus apzinājuši, pašas tautstērbu darinājuši, arī ēst gatavot mācījušās. Par to, ka Rucavas sievas ir kārtīgas saimnieces, šaubu nav ne mirkli. Viņas var dižoties ar bagātiem pūriem, kas glabāti paaudžu paaudzēs. Mani tā kā mazu bērnu sapucē. To jau pats nevar. Bet ar asmu pati sev uztīra. Ar asmu tu pati sev? Jā, viņa sev uztīra. Jā, kas tam man sies? Jā, viņa svinās pati. Nu, tā paldies. Viņa ir iemācījusies, viņa sien. Saimniecei jāparāda, kas tu esi pavarenu saimniece, vai tu esi saimniece, vai tu neesi saimniece.
proti jāgatavo ēst, jātīra māja, bet, vai protams, vai un uzņem savus bērnus un kaimiņus un esi un tādā veidā tur ir tīru savu sētu, savu māju un savu vīru tur ir tīru un rūpējies par bērniem, mazbērniem un tad tu esi saimniece un es tā domāju. Es vismaz tā domāju. Jā, tu jūties šobrīd kā jauna meitene šādā te tās darbā. Pagodinoši ļoti. Labi. Karsts nav šai karstumā? Ir. Karsts ir. Viegli nav. Karstās dienās. Jā, bet tas tavs darbs izskatās burtiski tā kā jauns. Nu, īpašnieki labi saglabājuši. Šo tautu starp ir. Tu pati neesi nekādā radniecībā, tikai pazīšanās? Pazīšanās, tikai pazīšanās. Prasīju, lai es uzvelku, jo es netika neviens iekšā, kam pieder tautu starps. Vajag slaidāku. Bet tu biji līdz šim kaut ko zinājis vispār par Rucavu, par Rucavas tradīcijām, tautu starpiem? Mazlietiņās tā ļoti virspusē. Vītolnieku sētā rosās īstas rucelnieces pavisam īstos tautas tērpos. Tie arī apskatē izlikti krekli, bikses, mēteļu, fotogrāfijas no Rasmas Peses bagātā pūra, kurš tagad glabājas Jūrmalciemā. Es esmu atvedus uz Rucavu to pūra daļu, ko man lūdza uzglabāt un izrādīt, ka tas ir iespējams cienījumā. Nu, ja vai savu lēsošā Rasmu Peses Feldmanu, viņa man nodeva savu Rucavas valkumu, un es viņu tur tāpat kā viņa cieņā godā, un kad ir iespēja, vedu tautās. Kas tad ir šai pūrā redzams? Te ir droši senas lietas. Pūrā, jā, nu te varam paskatīties. Te ir tie Rucavas krēkli ar skaistajiem plecu izšuvumiem. Rucavs. Cik seni tie nu, varētu? Šie jau ir, nu, tas būtu pirms kara un vai ne, 20. Gadsimta, vai ne, pirmā pusi, jā. Nu, ļoti interesants ir šis krekliņš. Te man ir divi krekliņi, nav no Rasmas, bet ir Katrīna Pagraba, tāda kundze. Un es, ziniet, man viņas nodeva viens darba kolēģis, un es tā kā domāju, vai tik viņš ir Rucavs, man viņš bija dziļāk lādē ielikts, un tad bija iebraukuši tādi Rīgas rakstu pētnieki, un viņi teica, ir, ka tie diegi mainījās un nāca dažādi modē, ka meitas jau lika lietā un išu, tā kā, un tad es šos arī šie no Katrīnas Pagrabas. Te ir Rasmas vākums. Nu, Rasma ir tā, ka viņai ir, es varu teikt, vākums. Es nezinu, kādiem cilvēkiem piederēja, bet nu, es saku tālāk, ka tas ir no Rasmas Feldmans, un es vienkārši viņus uzturu un rādu. Nu, pat, te ir arī kāds interesants, kad ir tie veļas krekliņi, arī dažādi, vai ne? Tādi, jā, te var... Ar stripiņām pilnīgi. Ar stripiņām un maz puķīt priekšā. Tas jau tieši kā šādās svelmei. Jā. Redziet, šī tāds, vai ne? Kā vienmēr pa daļum jau padomāju. Un te man ir vēl viens tāds. Skaists, jā. Nu, un tas ir sievietēm. Nu, un vīriem jau ir vēl tās garās bikses, kā sacīt, jāsaka. Un zināju, kad vasara ir atnākusi, kad vīri palaid šņores vaļā, tad zinu, kad silts laiks ir klāt. Nu, tā. Bet pats ir lielākais lepnums. Arī Rasmai, kas bija, tas ir šis vīriešu goda mētels garais. Un Rasma man stāstīja tā, kad viņa atvērus, pie kādas kundzes bijusi un atverās tas skaps, ko tur ņēmuši. Un viņš burtiski izkrīt tārā sakodējis un kāds jau nu viņš ir. Bet Rasma jau ļoti cienīja arī un novērtēja mūsu tautas to gudrību un bagātību un vēsturi. Viņu sarunā, ka tās iesaka, jā, ņemiet. Un tā, nu, Rasmu uzturē, cik var, un nu, es viņu tā talpas, gāt jau viņu nedrīkst. Bet viņa teica, nu, jādod muzejām, bet tad viņa teica, nē, muzejā viņš iegulis fondos, jo, nu, viņš jau nav vai netik labā kvalitātē. Viņa saka, tu Arte ņem un rāde, es saku, jā, labi. Cik sens viņš varētu būt? Nu, šis ir ļoti sens, šis ir... Tur ir tāds raksts pat par šito mēteli, nu, viņš ir arī, nu... 19. Gadsimts. Beigas varētu būt, jā. Bet interesanti ar to, ka atkal kā mums tā gudrība, te, kas uz muguru pieguļ, te tāds vienkāršāks tas, vai ne, austais. Bet, kad tam vīram pasitās vaļāties vārki, vai ne, tad redz, cik skaists lepnas. Dreļu raksts un audums tik skaists, tas, kas būtu redzams citiem arī. Nu, kur neredz, tur jau var tā taupīgāk. Nu, un tā šis zilais goda mētels, vai ne, tā es viņu arī vadāju un taupu, un
Rasim te mēģināja šūt, ko bija, bet tad mēs runājam, nav vērts jāstur tikai tagad. Bet kā jūs viņu tā īpaši taupāt, glabājat, ko liekat klātās kūnā? Man ir klēts, man ir koks kapis, noteikti jābūt kokam, lai elpotu. Lieku vaivariņus, lieku sveķainus, priežu skalus, ielieku arī uz ziemu kaut ko šerpā, ko veikalos var nopirkt. Nu, protams, jāvēdina. Pavasarī tad es izklāju visu, pļauju visu, visu ar saviem. Man ir arī nīcis un vārts tērpi. Tad ir viss uz vēdināšanu. Nu, tad ir jākustina pa laikam. Kaut kas jāuzģer, kaut kas jāizved parādīt. Annas diena raksturīga ar gada pirmās ražas sagaidīšanu, kad varēja sākt ēst jaunos kartupeļus. Tā arī rucavnieces, neraugoties uz 30 grādu karstumu ārā, kuršas plītī uguni, lai sagatavotu šutīnu jeb bimbalu tīri, kas izrādās jaunie kartupeļi ar apceptiem speķa gabaliņiem, krējumu un zaļumiem. Dari. Bimbiļu tīra. Šutīni maisu. Šutīni, labi. Nu, ja ir sanākuši, tad visi kārtībā var jā. Pie ēšanas tikai. Ēdīns ir pilns ar bimbaliem. Skaidrs. Vapsenis jau ne. Man skaidrs. Kā es noskaidroju Latvijas valodā bimbali dunduri. Šutīne. Šutīne. Vai arī šutīne. To dziedāja tēvs māmiņa maģiekāni ganīdam. To dziedāja tēvs māmiņa maģiekāni ganīdam. Maģiekāni ganīdam ir tikku māji ieaugdam. Maģiekāni ganīdam ir tikku māji ieaugdam. Otru dziedi rampas gaili tev nav lāga neskanē. Es dziedāju man skanēja par deviņi novadi. Es dziedāju man skanēja par deviņi novadi. Kā lai skana, kad ir tukš vēderiņš. Kad būs pilns vēderiņš, tad skanēs. Kad būs pilns vēderiņš, tad skanēs. Gardi pāēduši saimnieču gatavoto mielastu, tuvi un tāli ciemiņi var nodoties tautistērpu izzināšanai vai arī ielūkoties trīs ķūņu ciemas sētās – Vītolniekos, Klibajos un Mikjāņos, tādējādi sajūtot un iepazīstot kurzemnieku senās tradīcijas. Man pārsteidz arī visas tās krāsas un tā kā glabā tradīcijas un tā tas īsti vajadzētu būt katrā. Katrā stūrī, jo es pat tāk no Bārtas. Es pat esmu vidzemniece, tā man ir gandrīz vai eksotiska kultūra šeit, jo brīnišķīgie tērpi un tradīcijas, un man ļoti gribējās šeit atbraukt tieši Annas dienā, un es esmu pirmo reizi. Tas ir brīnišķīgi, ka tas šeit notiek, jo tā kā pati sēta nav pārvietota un ir īstajā vietā, tad šeit arī ir īstā vieta, kur Annām un rucāniecēm daļoties. Un man šķiet, ka būtu viss jādara, lai šī tradīcija neizmirta un ka lai turpinātos.